Līdz ar vasaru narkotiku lietošana pusaudžu vidū ir dubultojusies, apgalvo eksperti. Par to liecina gan neatliekamās medicīniskās palīdzības regulāri izsaukumi pie jauniešiem, kas pēc narkotiku lietošanas ir bezsamaņā, gan tas, ka arvien vairāk pusaudžu apreibinošu vielu ietekmē nonāk slimnīcās. Piemēram, bērnu slimnīcas neatliekamās medicīnas centrā gan šodien, gan vakar nonākuši jaunieši pēc narkotisko vielu lietošanas. Valsts policijā iezīmē, pie narkotikām tikt var vieglāk nekā kādreiz dažādu iemeslu dēļ. Ja mēs daudz runājām par šo te narkotiku pieejamību, tad, kā jau es teicu, pagājušajā gadā, 23. Latvijā, ir bijušas 18 principā, profesionāls marihuanas audzētavas, bija arī viena fentanīla laboratorija, viena amfetamīna laboratorija un viena metadona laboratorija. Jāsaka, ka cenu pieejamība ir kļuvusi tāda, kā lai pasaka, lētāks narkotiks ir kļuvuši lētāks. Jautājums par narkomānijas ierobežošanu tagad pacelts augstākajā dienas kārtībā. Nevien izskan iecere par iespējamu krimināla atbildības atcelšanu jauniešiem, kas lietojuši narkotikas, lai viņi varētu nebaidoties vērsties pēc palīdzības, bet arī pēc premjeras uzdotā kopā sanākuši starpinstitūciju eksperti no narkotiku kontroles un narkomānijas ierobežošanas koordinācijas padomes un bērnu lietu sadarbības padomes, lai runātu par to, ko vēl var darīt. Iekšlietu ministrija piedāvā no krimināla atbildības par narkotiku lietošanu atbrīvot arī pieaugušos. Līdz šim šāda iecere attiecināta tikai uz nepilngadīgām personām. Mēs redzam, ka būtu iespējams atbrīvot no krimināla atbildības personas, kas attiecīgi vai turpina vai uzsāk ārstēšanos un atkarību nosaka ārsts. Līdz ar to tādējādi tas attiektos ne tikai uz jauniešiem, bet arī uz pieaugušiem. Proti, tātad attiecīgi slimi cilvēki netiek sodīti, bet tiek ārstā. Pēc ministra teiktā, pašlaik cilvēki ar atkarībām, īpaši nepilngadīgiem, netiek ārstēti, bet nonāk atpakaļ uz ielas. Sākot ar prevenciju, beidzot ar ārstēšanu un rehabilitāciju, visiem šiem pasākumiem vajagot vairāk naudas. To varētu kopīgi lūgt no valsts budžeta līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Patreiz arī ir vietas, kur var arī ārstēt gan jauniešiem, gan arī pieaugušiem, bet, protams, tā pakalpojuma, diemžēl, viņš nav koncentrēt, un līdz ar to mums ir jāielikt vienā algoritma, viena sistēma, kā mē, piemēram, kad jaunietis vai cilvēkam ir atkarība un vajag un vēlas ārstēties, piezvanīt konkrēti vietā un tik viņu palīdzēt līdz galam. Kas ir svarīgākais šajā gadījumā? Nevis tikai aizvest uz ārstniecības iestādi, dabūt šo cilvēku uz kājām, un nākšajā dienā viņš ir ārā atkal uz ielas, bet veikt šo medicīnisko rehabilitāciju, veikt pēc tam sociālo rehabilitāciju, iespējams mainīt viņam šo dzīves vidi, lai viņš vispār izraujās no tās dzīves vidas ārā uz laiku, kas dotu to iespēju izglābt to bērnu. Lai risinātu šīs problēmas, eksperti plāno tikties vēl. Vita Anstrate, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.